kāds ir rezultāts? Rezultātā, ja nav lūkšanas, es sapratu, tad tavā dzīvē īstenībā nav tā Dieva gaisma. Nav Dieva gaisma, nav padoms. Nav padoms no Dieva. Nav Dieva aizsardzība, nav piedošana, nav svētības, nav žēlastības. Un nav svētības arī taviem bērniem, kam ir bērni. Jo Dievs vēlas, lai mēs viņu lūgtu. Tā ir Dieva griba. Jo es redzu tos rezultātus, kad jau nelūdzu. Kādu laicinu nelūdzu Dievu, es pats redzu pie šiem nu, rezultātu kādi, ja tu nelūdzu Dievu. Jo arī sirds, ja nelūdzu Dievu, es saprotu, piepildās ar bailēm. Ar bailēm. Un tāds jautājums man radās, kāpēc cilvēki nelūdzas, kad atnāk viņiem grūtības? Kāpēc cilvēki nelūdzas, kad atnāk grūtības? Kāpēc? No ticības. Tas ir ļoti svarīgi. Tas ir ļoti svarīgi zināt. Un par to ir rakstīts Ieba grāmatā 27. nodaļā 10. pantā. Bībelē tas ir rakstīts. Un tur rakstīts tā, vai tāds gan var droši paļauties uz visvareno, vai viņš var piesaukt Dievu katrā laikā. Un jaunā tulkojumā rakstīts, vai tas par visu vareno priecāsies, piesaukt Dievu ikreiz. Daudzi cilvēki, kas saprot, pārstāja lūgt Dievu. Zin, kāpēc viņi pārstāja lūgt Dievu? Tāpēc, ka viņi neatrod prieku Dievā. Neatrod baudījumu Dievā. Viņi nepiedzīvo Dievu, saprot, un viņi pārstāja arī lūgt, ja nav prieks. Ja tev nav prieks, tu lūdz Dievu, ko? Ja nav tāds, nu, tāds kaut kāds noskaņojums. Tā rakstīts Ieba grāmatā. Un Ieba grāmatā, citā vietā rakstīts 15. nodaļā, 4. pantā rakstīts, tiešām tu gribi sagraut bijāšanu un traucēt pielūkšanu Dievu priekšā. Jaunā tulkumā, tu izdeldē bijāšanu, tu nicini Dieva pielūkšanu. Kad cilvēks pārstāja bijāties Dievu, tu rakstīts, tad cilvēki arī daudzkārt pārstāja lūgt Dievu. Tas ir svarīgi, Bībele to saka. Tātad, ja cilvēki nelūdzas, ja neatrod Dievā baudījumu, prieku, Ieba 2.7.10 rakstīts, un viņi nelūdzas, ja viņiem nav bijība. Nav bijība, tā kunga bijība. Ieba 15.4 rakstīts. Es to tās rakstītas atradu Bībelē. Tas ir no Bībeles. Ja cilvēkiem nav bijība jāpret Dievu, tie saruna ar Dievu arī neuztver nopietni. Neuztver nopietni. Kad cilvēks nebaidas Dievu, viņš nesauc pēc viņa. Nesauc pēc viņa. Mums vajag dievbijības. Ar to cilvēkiem vajag dievbijība. Dievbijība. Nu, dievbība. Nu, tev ir jāsaprot, ka tu kaut ko dari, nu, ne tā, kā Dievs grib, tev ir jābijājās. Tas, nu, jābijājās darīt to, ka Dievam nav patīkams. Piemēram, nu, tev tas iekšā jābūt, to jau tas jau nav tagad tāds likums vai aizliegums, tas jābūt iekšā, nu, nu man piemēram ir dievbība, piemēram, pārkāp laulību, piemēram, ir dievbība, nu, piemēram, dievbība man ir, piemēram, zakt kaut ko, vai kaut ko paņemt, pareizi ir dievbība, nu, kaut kādi ir bijība, nu, tu gribi paņemt, man reiz atceries, ko Dievs tev redz viss, un ka viņš zina viss, tā pareizi tā ir dievbība. Un Cefānijas 1.6 rakstīts, un tos, kas atkrīt no tā kunga, tādēļ pēc tā kunga vairs nepras un viņa necienī. Jaunā tulkojumā rakstīts, arī tos, kas no kunga novēršas un tos, kas nemeklē kungu, netiecas pēc viņa. Tur rakstīts, tātad tie, kas aiziet no Dieva, atkrīt no Dieva, novēršas, jo viņi nemeklē Dievu. Viņi pārstāja meklēt Dievu. Cilvēks, kad viņš aiziet no Dieva, atkrīt no Dieva, viņš vairs Dievu nelūdz, viņš pārstāja meklēt Dievu. Un es domāju arī tāda nozīme, ka cilvēks nelūdz Dievu,
tad viņš arī bieži vien arī atkrīt no Dieva. Zini, kad cilvēks pārstāj lūgt Dievu, pārstāj veidot attiecības ar Dievu, viņš arī bieži aiziet no Dieva, atkrīt no Dieva. Nesat tā jau pamanījuši. Kā tu domāji, ka ir tā? Tā varētu būt. Kad cilvēks pārstāj lūgt, pārstāj meklēt Dievu, pārstāj sazināties ar Dievu, viņš īstenībā jau ir atkrits no Dieva, tāpēc, ka es vēlāk pastāstīšu. Bībeli par to saka. Cilvēki, kas novēršas no tā kunga, viņi nemeklē kungu, netiecas pēc viņa. Bībeli saka. Tātad, viņi nelūdzas tāpēc, ka ir atkritiši no Dieva, novērsušies no Dieva. Cefānijas 1.6 rakstīts. Cilvēks, kas nelūdzas, ir cilvēks, kas ir atkritis, aizgājis no Dieva, novērsies no Dieva. Iznāk. Pēc Bībeles tā arī ir. Jo cilvēki, kas nesrunājās ar Dievu, īstenībā tas nozīmē, ka cilvēks neiet kopā ar Dievu, nestaigā ar Dievu. Mums īstenībā kristiešiem un vispār Dievu cilvēkiem vajag sarunāties ar Dievu. Ir dienas īstenībā. Vienkārši sarunāties. Var tu divatā ar Dievu sarunāties, var arī pat ejot pa ielu sarunāties, es domāju, pat mēžā pastaigā var sarunāties ar Dievu. Mēs jau viņu neredzam, pareizi, Dievs jau neredzams, bet sarunāties ar viņu vajag, jo ja tu nesarunājies, tu īstenībā nav nekādas tev attiecības, vienkārši attiecības. Ja cilvēks ar cilvēku nesarunājas, viņam vēl nav attiecības, pareizi, ar otru cilvēku, piemēram. Ja, piemēram, cilvēks ar teviem pārtrauc attiecības, es tādu uzskatām piemēru, ja? Ja cilvēks pārtrauc ar jums attiecības, tad viņš jums parasti nezvan vairāk, pareizi? Nav tā. Jo sarunas un komunikācija ir attiecība rezultāts. Ja jums ir attiecības, tad jūs sarunājaties, komunicējat ar cilvēku. Bet ja nav attiecības, tad arī komunikācijas nav. Tu jau nezvanīsi tam cilvēkiem, ja tev nav nekāds attiecības. Ja tu aizgājies no tā cilvēku, vairs negribu viņu draudzēties, tu jau arī viņu nesarunājies. Pareizi? Nav tas inti. Ja tu pārstāji to cilvēku komunicēt, nu, ja pārstāji viņu draudzēties, tu jau pārstāji arī komunicēt. Jo viņam nezvanu, ne? Neinteresējas par viņu. Cilvēku, ar ko jūs vairāk nesarunājat, tas nozīmē, ka viņi no jums ir aizgājuši. Jo bieži vien, ja tu, piemēram, tev ir bijis draugs, ja? Ja tu no viņa aizgājis, nav tev ar viņa attiecības, tu jau viņu pat dzimšanas dienā bieži vien pat vairs neapsveic. Agrāk apsveic, nu tāds draudzīgs attiecības, ka tu vairs nav tās attiecības draudzīgs, tu jau viņu neapsveic pat dzimšanas dienā. Nav tā daudz reize. Nezvan viņu pat tad, kad viņš ir saslimis, tas cilvēks. Ja tev nav attiecības, ja tu pārstājies komunicēt, ja tu aizēji no to cilvēku, tad nekāda komunikācija nebūs. Un tas pats ir ar Dievu. Es tikai salīdzinu, tas pats ir ar Dievu. Ja tu esi kopā staigā ar Dievu, tad tev ir viņas attiecības. Ja tu pārstāji komunicēt, pārstāji viņas sarunāties, tev arī attiecības nav ar Dievu pēc tam. Kāds tev būtu attiecības ar Dievu, tu nerunā ar viņu. Pareizi? Tas jau vairs nav attiecības. Tu jau ar draugu, ja tev ir draugs, tu jau viņu komunicē, runājies. Tas ir tāpat ar Dievu. Cilvēki nekad nesauks uz Dievu, ja viņi būs aizgājuši prom no Dievu. Cefānijas 1.6 ir teicis, ja cilvēki ir aizgājuši no Dievu, tad viņi ar viņu nerunās. Un Psalms 14.4 rakstīts, vai tad nav nekādas saprašanas ļauna darītājiem, kas sēd manu tautu un kas gan ētā kunga maize, tomēr nepiesaukdami viņu. Un jaunā tulkamā, vai bez prāta tie netaisnības darītāji, tie ēd manu tautu kā maizi un kungu pat nepiemin. Cilvēki, kas nepazīst Dievu, viņi ar Dievu arī nesarunājas. Cilvēki, kas nezin Dievu, viņi ar Dievu arī, tas parādi nesarunāsies, nekā nesarunāsies. Un zini, kas, ko es sapratu, kas ir mums pats svarīgākais? Kā tu domā mums attiecības ar Dievu, kas ir svarīgākais? Dieva iepazīšana mums ir svarīga, saproti? Dieva iepazīšana. Nevis vienkārši zināšanas par Dievu, zini? Mums svarīgi, bet
gan Dieva iepazīšana. Zini, cilvēks var zināt par Dievu daudz, tu zini, Dievs tur viss, bet tev vajag personīgi iepazīt Dievu. Personīgi. Tu vari iet uz draudzi, klausīties un zināt viss par Dievu. Tu vari Bībeli no galvas pat zināt visu. Bet tev viņam vajag pazīt personīgi Dievu. Personīgi. Tev vajag personīgi attiecības ar Dievu. Cits cilvēks, varbūt visu zina Bībeli no galvas. Saprati? Viņš var visu tev nocitēt, visu rakstvietas, visu. Bet viņam nav attiecības ar Dievu personīgi. Saprati? Mums ir svarīgi Dieva iepazīšana. Kāpēc jūs lasāt Bībeli? Jūs lasāt Bībeli nevis, lai iegūtu zināšanas, bet lasa Bībeli, lai iepazītu to kungu, lai iepazītu Dievu. Mēs Bībeli iepazīstam Dievu lasu. Mums nav jālasa Bībeli, lai mēs kaut kādas zināšanas iegūtu kaut kādas vienkārši. Tu vari zināt visu no galvas par Bībeli, ar to nepazītu to kungu. Daudz cilvēki izgājuši visus koledžus, visādas skolas Bībeles, kuras viņi Dievu nepazīst. A viņš šito Bībeli no galvas, viņi tur nocitēs visu rakstītas pat no galvas. Tā ir. Daži cilvēki, nu tas varbūt nedaudz, bet daži cilvēki, kas zina Bībeli, bet nezina Dievu. Ir tā. Es to zinu, ka tā ir. Daudz cilvēki, piemēram, zina Bībeli labāk nekā tu dacīti, bet viņi nezina to kungu. Viņi mācās visādās tur universitātes, semināros, Bībeles, koledžās, izgājuši visas. Viņa zina Bībeli, zina no vāka līdz vākam, visu. Paprast viņam visu tev nocitēs. Bet viņi nezina Dievu. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi meklē, zina, kāpēc tas tā ir? Tāpēc, ka viņi meklē Bībelē zināšanas. Nevis Dieva pazīšana. A mums ir, caur Bībeli jācenšas iepazīt Dievu, to kungu. Šeit, lasot Bībeli, mums nav jābūt kaut kādām zināšanām, te jācenšas iegūt kaut kādu zināšanu, mums vienkārši jācenšas iepazīt Dievu, to kungu. Meklēt Jēzu mums vai Bībelē. Un kas jāmeklē Jēzus Bībelē? Jēzus. Jāmeklē to kungu. Jo svētais gars, kad mēs lasām Bībeli, ko viņš mums atklāja? Svētais gars. Sintija, ko atklāja svētais gars, kad tu lasi Bībeli? Viņš atklāja Jēzu tev, Jēzu. Caur savu vārdu. Caur šeit viņš atklāja Jēzu. Un tas arī izmaina tavu dzīvi. Jēzus. Bībele īstenībā ir vienas personas atklāsme. Ziniet, ka visa Bībele ir rakstītas par to kungu, par Jēzu. Sākot no sākuma līdz beigām viss par to kungu. Pat viss vecā derība par to kungu. Cilvēki nezin. Tur, tas kungs, kas tur pieminēts, tas ir Jēzus, saprot, pieminēts. Viņš tikai pēc tam vēlāk jaunās derības laikā viņš nāca un miesāva uz zemes, bet viņš jau bija iepriekš. Jūs pat varat sev tā atkārtot, ka Bībele ir vienas personas atklāsme. Un šīs personas vārds ir Jēzus. Bībele viss ir īstenībā par Jēzu. Ziniet, viss Bībele. Sākot no pirmās mūzes grāmatas, no otrās mūzes, un viss vecā derība un viss jaunā derība, viss ir par Jēzu. Tas ir ļoti svarīgi saprast. Jo, tāpēc es saku, jums uzmanīgi atklausās. Daudzi saka neredzamais Dievs. Protams, Dievu neviens nav redzējis. Un tā. Dievu kā tā, neviens nav redzējis. Bībele saka. Bet es jums gribu uzdot jautājumu. Ja jums nebūtu jaunā derība, ja nebūtu, nu, piemēram, Mateja evaņģēlijs, tur Mārka Lūkas evaņģēlijs, Jāņa evaņģēlijs, ja jums būtu tikai vecā derība, vai jūs varētu viņu atrast rakstos, Jēzu, ko? Vecā derība arī jautājums. Pareizi, dacīt redz, viņš pateica pareizi. Ja jums būtu tikai vecā derība, tāpēc es teicu, vai jūs varētu atrast rakstos Jēzu. Jo īstenībā jaunā derība, jaunās derības baznīca draudze atrada to kungu vecā derībā. Jo jaunā derība vēl nebija sarakstītas, jo tad jau nebija jaunā derība.
Un īstenībā, ja cilvēki grib uzzināt, kāds ir Jēzus, vecā derībā ir 332 pravietojumu panti par Kristu, par Mesiju, par pirmo atnākšanu Mesijas uz zemes. Vienmēr 330 panti vecā derībā. Pravietojumu. Nācīgi tie, ka pareizi pateica. Tas ir tikai par pirmo atnākšanu 332 panti, par viņa atnākšanu. Un es tāds šodien arī pārdomāju un sapratu, ka meklēt Dievu nav iespējams, ja viņu tu nepazīsti. Tu viņu nepazīsti. Tāpēc es zinu, ko sapratu. Kad mēs lasām Bībeli, mums vienmēr jāmeklē Dievs šeit. Jāmeklē viņš, jāmeklē Jēzus, jāmeklē tas kungs. Jo neredzamo Dievu var atrast savu rakstiem, savu šiem rakstiem. Jo neredzamais Dievs ir ļāvis mums sev iepazīt savu Bībeli un Jēzu Kristu, Jēzu Kristu. Un viņu mēs nekad neatradīsim, ja mēs viņu nemeklēsim. Es tā sapratu. Es jau sapratu, ko es sapratu. Varbūt jūs dažreiz savādāk sapratu. Jūs domājat, ka tā ir vai nav? Ko? Un ātris mums vēlos kaut ko tādu ātri izstāstīt. Es gribēju pateikt rakstvietu, kur ir parādīts, kāpēc Dievs no mums slēpjas. Kam ir Bībelīts, atveriet Ieb grāmatu. 23. nodaļa, 8. 10. pants. Tur rakstīts tā. Un tas ir, kāpēc Dievs slēpjas, rakstīts. Bet tā, tomēr, ja es eju uz austrumiem, tad viņa tur nav. Un ja es eju uz rietumiem, tad arī viņu nepamanu. Ja viņš darbojas ziemeļos, tad es viņu neredzu. Ja viņš pagriežas uz dienvidiem, tad es viņu tāpat neseredzu. Taču manis ieturāmo ceļu viņš zina itin labi, un ja viņš mani pārbaudītu, es tiktu atrasts zeltam līdzīgs. Kāpēc Dievs slēpjas, tie parādīts? Jūs sapratat, kāpēc viņš slēpjas pēc šī rakstītas? Tu rakstīts, taču, 10. pantā, taču manis ieturāmo ceļu viņš zina itin labi, un ja viņš mani pārbaudītu, es tiktu atrasts zeltam līdzīgs. Es sapratu, ka Dievs slēpjas, mums daudzreiz viņš slēpjas, lai mūs pārbaudītu. Viņš slēpjas, lai mūs pārbaudītu. Pārbaudītu. Varam arī izlasīt laika 32-31 pie Bābeles valdnieku sūtņiem, kas bija atsūtīti pie viņa, lai izjautātu par to brīnumaino parādību, kas tad zemē bija notikusi. Dievs viņu, tas ir tur rakstīts par ķēniem Hiskiju, atstāja vienu, lai viņu pārbaudītu un tādējādi izzinātu, kas viņa sirdsprātā. Zini, Dievs daudzreiz mūs atstāja, pamet, lai mūs pārbaudītu. Zini, tas ir ļoti svarīgi zināt. Dievs reizēm atņem savu klātbūtni, ka tu neko nejūti. Jums nav tā bijis, ka jūs neko nejūtat, Dievu neko nejūtat, neko. Vispār liekas, ka viņš viss ir aizgājis un nekā. Un zin, kāpēc viņš to dara pēc rakstiem. Dievs to dara, lai mums pārbaudīt. Vai mēs ticam, vai mēs paļaujamies uz Dievu arī tad, kad mēs viņu nejūtam, tad, kad mēs viņu nepiedzīvojam. Zin, kāpēc viņš to dara? Lai tu viņu meklētu un pieaugtu Dievā. Bieži vien tā var būt. Lai tu sāk meklēt viņu. Jo tu zini, viņš nav, tu neko nejūti, tu viņu nepiedzīvo. Un tad Dievs skatās, vai tu viņu meklēs. Ja tu sāc meklēt, un tad viņš tev arī, tad tu sāc atkal pieaugt Dievā. Jo Bībele saka, ja tu meklēsi Dievu, tu viņu arī atradīsi, pareizi. Ja tu meklēsi Dievu, tad tu viņu atradīsi. Bībele saka, kad jūs mani meklēsiet, jūs mani atradīsiet. Ja jūs no visas sirds mani meklēsiet. Jeremija 29.13. Ja tu no visas sirds meklēsi Dievu, tu viņu atradīsi. Atradīsi. Lasi Bībeli katru dienu.
no visas sirds meklē. Lūdzu viņu centies iepazīt, viņš tev atklāsies, viņš tev viņš nekur nepazudīs, viņš tev nāks pretī. Un kad tu no visas sirds viņu meklēsi, viņš atnāks pie jums, atnāks. Un tavā dzīvē atkal būs gaisma, būs visas tās labās lietas, ko Dievs tev paredzējis, svētības būs. Dacīt jau zin pareizi, svētības būs, labklājība, prieks, miers, aizsardzība, viss no tiem, ka tu iesi ar Dievu, ka tu viņu meklēsi. Ja es teicu, jaunā tūkstā, lūdziet, jo jums taps dots, meklējiet, un jūs atradīsiet, klaudziniet, un jums taps atvērts. Pareizi? Ik viens, kas lūdz saņem, kas meklē atrod, un tam, kas klaudzina, atvērs. Lūdziet, tad jums taps dots. Vecā tūkstā, iepriekšā tūkstā. Meklējiet, tad jūs atradīsiet, klaudziniet, tad jums taps atvērts. Jo ik viens, kas lūdz dabū, un kas meklē atrod, un tam, kas klaudzina, taps atvērts. Es zinu, kāpēc šo to šodien gribēju. Arī pats sev to. Jo man arī tā vajag sev iedvesmot. Es to gribēju pateikt visu šās lietas, lai mūsu lūkšanas dzīve, mūsu lūkšanas dzīve atzīmtu no jauna. Lai mēs katru dienu piesauktu, lai mūsu lūkšana būtu. Katru dienu. Nu, cik vien iespējāk bieži. Un daudz, jo Dievs to vēlas, saprot, lai mēs ar viņu kopā staigātu, lai mēs ar viņu komunicējam. Tad mēs būsim viņu draugi. Tad mēs būsim viņu draugi. Tu jau ar saviem draugiem komunicē, pareizi? Ar saviem draugiem. Dacīt, tu jau komunicē. Zvani saviem draugiem. Dievs grib, lai tu ar viņam zvani, viņus komunicē. Viņš arī grib ar tevi sarunāties. Un jāsāk ticēt, tāpēc ticība, galvenais vajag ticība. Un tad arī būs ticība, ka mēs komunicēsim ar Dievu, Dievs dos ticību. Ziniet, kas tev ticība dod? Dievs jau dod to ticību. Nav ticība cilvēkam, tāpēc, ka viņi nekomunicē ar Dievu. Cilvēks, ka komunicē ar Dievu, viņam arī ticība aug. Kad tu pārstāji sazināties ar Dievu, tev arī ticība paliek vai mazāka, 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 mazāka. Man ir gauri, ja tu pārstāji komunicēt ar Dievu, tad tev arī ticība, ticība paliek vājāka. Tā kā sāksim ticēt Dievam, sāksim ticēt. Un lai lūkšana dzīve no šīs dienas atzīmst katram ikvienam no mums, es to vēlos. Un domāju, nākošu gadu točnam mēs lūksim nenormāli daudz un ritīgi daudz. Un tad mums visi tie apsolījumi, kas rakstīts Bībelē, uz mums būs un darbosies. Jālūdz, jālūdz, daudz Dievs jāsunās ar viņu. Un tad būs gaisma mūsu dzīvē. Būs gaisma, tad būs mūsu dzīvē svētības. Mūsu bērniem būs svētības. Ne tikai mums, arī bērniem būs svētības. Un es tagad palūkšu Kungu Jēzu. Palūkšu, tagad visu kopā varam lūgt. Dārgais Kungs Jēzu, es lūdzu, lai tavs svaidījums nāk pār mums, lai mums katram ik vienam rodas pēc šīs dienas stipra slāpes, stipra vēlēšanās lūgt. Lai katra ik viena mūsu lūkšana kļūst pārdabiska. Un lai visi tie apsolījumi, kas ir Bībelē, tavi apsolījumi mūsu dzīvē, kļūst reāli. Es ticu, ka pēc šim lūkšanām arī šī apsolījuma būs reāli. Un būs tava klātbūtne tad arī jūtama mums ir dienas. Es tev lūdzu, Jēzu, ļauj mums iepazīt brīvību tavu un šo mieru, ko tu dod. Jo tavs vārds saka, ka mūsu dzīvēs būs miers, būs miers. Un es tev lūdzu, Jēzu, lai tiešām mēs no šīs dienas varam redzēt tavu spēku, tavu brīnumdarošo spēku, un tas izpaužas mūsu dzīvēs. Es tev slavēju, Jēzus, tev pielūdzu un tev godāju. Un visa tauta saka, amen. Un tagad, ja kādam ir kaut kāds
fiziskas problēmas, ja kādam ir fiziskas problēmas, un jūs ticat Dievam. Ja kādam ir kaut kāda fiziska problēma, jūs ticat Dievam, un ja jūs prasāt pēc fiziskas dziedināšanas, tad tagad lieciet roku, uzlieciet roku uz sāpošās vietas. Uzlieciet roku šīs sāpošās vietas. Un es saku, dārgais Jēzu, es nolādu šo slimību Jēzus Kristus vārdā, lai šī slimība, šis ļaunais gars, šis demoniskā ietekme, kas ir pār tavu ķermeni, lai aiziet no tevis Jēzus Kristus vārdā. Es pavēlu šī slimība atstāt tavu ķermeni Jēzus Kristus vārdā. Un ja tu tagad sajūti kaut kāds siltums savā ķermeni daļā, tad es ticu, ka Jēzus tagad tev dziedina. Ja tu sajūti siltumu, tanī vietā, kur tu uzliki roku, kur tev sāpēja, ja tu tagad sajūti siltumu, tad Jēzus tev dziedina. Paldies, Jēzus, ka tu mums dziedini. Es lūdzu, Jēzus, dziedini katru, katru ar savu svēto vārdu, Jēzus Kristus vārdā. Es lūdzu, Dievs. Es lūdzu, Dievs, Kungs, atbrīvo cilvēkus no alkohola atkarības. Es lūdzu, Dievs, Kungs, kam ir atkarība no kāda alkohola, Dievs. Amen. Un ja cilvēks sajūt siltumu savā ķermeņa daļā, es ticu, ka Jēzus viņu dziedina. Jēzus tagad viņu dziedina. Ja tu sajūti siltumu, tu sajūti siltumu šajā lūkšanas laikā, tad Jēzus tev dziedina. Paldies, Jēzus, par dziedināšanu. Es slavēju Tev, Jēzu, un pagodinu Tev, Jēzu. Lai viss tās slimības, kas ir pār cilvēkiem, aiziet. Mēs apliecinām, ka Jēzus Kristus brūcēs katrs ik viens, kas klausās, kas pieņem Tev, kas tic Tev. Mēs ticam, ka katrs ik viens tiek dziedināts šī brīdī. Paldies, Jēzus, par dziedināšanu. Paldies. Un Dieva tauta saka, amen.